Valdība lēmusi pieaugošās enerģijas cenas kompensēt dažādiem kurināmā veidiem, taču sarakstā iztrūkst malka, lai gan tās cenas šogad dubultojusies. Ekonomikas ministrija šādu izvēlu pamato ar aprēķiniem, kas siltums no malkas joprojām izmaksā vislētāk. Atbalstu malkas lietotājiem gan sola labklājības ministrija, vienlaikus atgādinot, ka pabalsta saņemšanai jāsaglabā malkas iegādes čeks, kas daudziem var izrādīties problēma. Plašāk stāsta Māris Klūga. Malka ir viens no populārākajiem kurināmā veidiem Latvijā, liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. 2020. Gadā aptuveni 300 tūkstoši mājsaimniecību izmantoja malku vai briketes, vai no apkurei vai ēst gatavošanai. Trešdaļu malku sagādā paši, pārējie pērk. Kā jau visiem energoresursiem, arī malkai šogad cena ir strauji kāpus. Taču, ja, piemēram, granulu gadījumā valdības soli vismaz daļu sadārdzinājumu kompensēt, Malkas gadījumā nekādas īpašas atbalsts nav paredzēts. Cik jums šogad izmaksāja malka? Septiņus per kubus nopirku par 380 eiro. Kā tiekat ar to galā? Pensiju krāju. Katru mēnesi atlieku. Es neko nevaru nopirkt, tikai samaksēju nodokļus un pārtikai. Vairāk neko. Zāles to pēc tam jāpērk. Kā? Bet kaut ko no citām precēm es neko nevaru nopirkt, nekur. Mēs pagājušajā gadā maksājām 200 pa 7 steriem, ja? Šogad maksājām 360. Nu, cenas ir augstāk un augstāk ar katru nedēļu. Briketes vispār nav iespējams nopirkt. Tonna kaut kas pāri 320, pagājušajā gadā bija 175. Ko domājat par to, ka granulām domā kaut kādu atbalstu, bet malkai nē? Ne, tas ir kaut kā, ne, it kā vienalga kurināmais ir dārgs. Straujā cenas kāpuma dēļ Latvijas pašvaldības savienība mudināja valdību kompensēt arī malkas iegādi, tomēr ekonomikas ministrija vadījusies pēc citiem principiem. Ministrija par atskaites punktu izvēlējusies cenu par megavatu stundu. Ziņojumā valdībai noteikts, ka atbalstas lieksnis, virs kuru plānots kompensēt pusi sadārdzinājuma, ir 68 eiro par megavatu stundu, kas ir iepriekšējās apkuras sezonas tarifu mediāna. Granulu cena šobrīd sasniegusi aptuveni 400 eiro par tonu, kas slieksni pārsniedz. Savukārt malkai, kaut gan cena šogad dubultojusies, tik un tā cena par megavatu stundu esot 50 eiro robežās, tāpēc kompensācija nav paredzēta. Tikmēr siltuma apgādes uzņēmumu vidējo tarifu ministrija rudenī prognozē 150 eiro apmērā. Runājot par briketēm un par malku, skaidrs, ka mēs par šiem kurināmā resursa veidiem neesam aizmirsuši, mēs viņu zinām, mēs viņu sekojam līdzi. Un ja brīdī, ja šī cena pieaugs tik strauji, kā tas pieauga, piemēram, granulām, un kā tuvosies vai sāks pārsniegt šos liekas, tad mēs, protams, esam gatavi reaģēt un skatīties, iespējams, izveidot kaut ko papildus. Labklājības ministrija savukārt norāda, ka neatkarīgi no apkuras veida visi ar zemiem ienākumiem varēs pieteikties mājokļa pabalstam. Šobrīd ministrija pārstrādā pabalsta kritērijus un norāda, ka to varētu saņemt, ja ienākumu uz vienu cilvēku mājsaimniecībā nepārsniedz aptuveni 500 eiro. Pabalsta aprēķināšanas kārtība gan ir sarežģīta un prasa iesniegt daudz dokumentu, lai pierādītu ienākumus un izdevumus. Latvijas pašvaldības savienība uztrauc, ka lielais pieteikumu skaits un to pārbaudi var pārslogot sociālos dienestus. Kas nozīmē, ka nereti šie iesniegumi nogulas plauktā uz vairākiem mēnešiem, jo darbiniekiem vienkārši nebūs kapacitātes, lai iesniegumus laicīgi izskatītu. Organizācija iesaka pārbaužu slogu atvieglot un galvenokārt vadīties pēc cilvēku ienākumiem, nevis izdevumiem. Labklājības ministrija šobrīd priešlikumu vērtē un soli birokrātisko slogu mazināt. Tomēr tik un tā būšot svarīgi, lai malkas iegādi var pierādīt ar dokumentiem. Pretējā gadījumā nav iespējams noteikt, cik tad persona par šo te malkas iegādi ir samaksājusi. Nu, varam, protams, uzticēties iedzīvotājiem, tomēr šos te čekus saglabāt vajag, jo tādējādi atkal process būs vienkāršāks un ātrāks. Paredzams gan, ka daudziem tas var kļūt pat šķērsli. Pat šogad iepirkto malku jums ir čeki saglabāti? Mēs čekus neviens nedēļa. Kā ir pierasts malku pērkot, parasti jau arī neesit nekādus čekus droši vien. Nu, patiesībā līdz šim, nu, ka pēc tālu prasa, tad jau iedod, bet tā neprasīju, ko tu trauc. Neprasīju. Skaidrība par atbalsta kritērijiem un pabalsta piešķiršanas kārtību labklājības ministrija sola augusta vidū. Arī pabalstu apmēru šobrīd nosaukt nevarot, jo to noteiks individuāli. Ministrija prognozē, ka mājokļa pabalstu rudenī varētu saņemt aptuveni 100 tūkstoši mājsaimniecību, jeb par 60% vairāk nekā iepriekšējā apkuras sezonā. Māris Klūgolovs, Peršavic, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.